Jēkabpils galvenajā bibliotēkā viesojās Latvijas Energo koncerna enerģētikas muzeja speciāliste Helēna Blumberga, lai atklātu ceļojošo izstādi ar nosaukumu Ķeguma Hess – Latvijas enerģētikas lepnums. Izstādē var aplūkot fotogrāfa Eduarda Krauca fotogrāfijas, kas tapušas laikā no 1936. Līdz 1940. Gadam un kurās iemūžināta Ķeguma hidroelektrostacijas celtniecības gaita. Izstāde ir mans ieskats stāstā par Ķeguma Hess būvniecību un unikāli viņa ar to, ka tieši fotogrāfijas, kas ir šeit izstādītas, ir Eduarda Krauca, kas ir pirmais latviešu skaņu kino operators un ievērojams fotogrāfs. Viņa fotonegatīvu stiklu platēm kolekcija, kur ataino tieši šo te būvniecības gaitu. Kolekcija ievērojama gan tādēļ, ka tā ataino Ziemeļa Eiropā un Baltijas reģionā unikālas inženiertehniskās būves tapšanu, kas iezīmē Latvijas ceļa sākumu uz vienotas energosistēmas attīstību, gan tādēļ, ka fotogrāfs Eduards Krauts izmantojis samērā sarežģītu fototehniku stikla plates. Šāda kolekcija ir līdz šim vienīgā Eiropā zināmā, kāda būvobjekta celtniecības tik vērienīga fotodokumentācija. Fotogrāfijas sniedz iespēju ieraudzīt arī atsevišķas nozīmīgas inženiertehniskas nianses būves konstrukcijās, izceļot būtiskus tehnoloģiskos elementus, ko inženiertehniskie speciālisti vērtē kā unikālus. Šo iemeslu dēļ 2009. Gadā kolekcija tika iekļauta UNESCO programmas Pasaules atmiņa Latvijas Nacionālajā reģistrā. Izstādē iekļautie materiāli ir tikai maza daļiņa no vairāk nekā 7000 fotogrāfiju, kas ir enerģētikas muzeja krājumā un kas vēsta par Ķeguma spēkstacijas celtniecības vēsturi. Ķeguma Hess vēsturē spilgtiem burtiem ierakstīts arī Kārļa Dumbrāja vārds. Viņš ir viens no vairāk nekā 5000 Latvijas strādnieku, kurš piedalījās Ķeguma spēkstacijas būvniecībā. Sīkāk par viņa devumu izstādes atklāšanas pasākuma dalībnieki varēja uzzināt, noskatoties dokumentālo filmu, kā tapa Ķeguma spēkstacija Kārļa Dumbrāja atmiņas. Dumbrājs ir Latvijas vienaudzis. Šā gada 10. decembrī viņš svinēs savu 100-gadu jubileju. Atskatoties uz savu bagāto mūžu, Kārlis Dumbrājs teica, ka viņš vēl šodien ir lepns par to, ka būvējis Ķegumu. Ceļojošā izstāde tapusi pirms vairākiem gadiem. Mēs jau vairākus gadus braucam pa Latviju, arī Lietuvā ir bijuši izstāde, atsaucās muzeja, bibliotekām. Es ļoti pateicīgi, kad dod iespēju cilvēkiem iepazīt, apskatīt šo izstādi. Esam bijuši jau vairāk kā 30 vietās un apskatījuši ir vairāk kā 90 000 nešaubos cilvēku. Jēkabpils galvenajā bibliotēkā izstāde būs aplūkojama līdz 26. novembrim. Sandra Paegļkalne, Kaspars Daņeļevičs, Vidusdaugavas televīzija.